Čau visiem! No 2023. gada Stonexam ir jauna ēra Genesis iekārtās. No 990A, 850A, 900A, 980A mēs tagad saņemsim ar plus zīmīti. Ko tas nozīmē? Reāli mainās tikai plate. Agrāk bija Hemisphere P40, jeb Phantom 40 Kanādas ražojums, jā, kā mēs redzam, lūk, šādam iekārtām. Esam pieraduši pie viņas, ideāli strādā, jebkuros apstākļos. Vienmēr palīdz, vienmər precīzi. Un šodien mums jau uz galda ir 900 plus. Plate, tīrākais ķīnietis, UM980, 1408 kanāli, un pārējais viss iekšs viņam tieši tāds pats, kā bija iepriekš. Jā, tāpat ir IMU, tāpat ir radio iespēja pieslēgt, jā, 4G modems. Un šodien mēs arī nedaudz pārbaudīsim viņus laukā, saslēgsim abus divus, bet mēs neizmantosim tieši 990, bet mēs izmantosim iepriekšējo moduli 9A ar 800 kanāliem. Un tad redzēsim, vai tiešām tur ir kaut kas uzlabojies, vai tiešām tā plate 900 plus, kas tagad ir iekšā, ir tā vērts, un vai viņu var izmantot arī mērniecībā. Bet mums ne tikai Genesis iekārts ir kaut kas jauns Stonexam, kā jūs zināt, arī ir ļoti attīstās šobrīd 3D skenēšana, 3D skeneri. Kā jūs redzat, arī X150, jā, tas ir iepriekšējais modelis. Tagad nāks X100, viņš ir uz pusi mazāk, vieglāk un ātrāk tā kā mēra. Kas vēl ir, protams, X120 Go. Labākais skeneris, handheld skeneris, kas šobrīd ir atrodams tirgu, protams, ja mēs paņemsim viņu rokās, tad jūs uzreiz redzēsiet, ka tur nav nekādi papildus vadi, nav nekādas somas, nav nekādas ārējas barošanas viņam ir, jo rokturī atrodas akumulātori, jūs jau esat redzējuši arī iepriekšējos mūsu video, kā mēs viņu testējām, staigājām, bet viņam šobrīd ir iespēja pieslēgt, lūk, šādu RTK moduli. Ar šo RTK moduli mēs iegūstam uzreiz mūsu koordinātas. Ja jūs strādājat, pieņemsim, tajā pašā Latpusā, vēl joprojām, tad varat saslēgt savu iekārtu X120 Go un uzreiz bez markām tad veids savu skenējumu. Pie tam vēl arī var uztaisīt upgrade uz mugursomu, kas, manuprāt, ir ļoti labs risinājums, jo jūs tad varētu ieslēgt savu skeneri, paņemt Genesis rokās, 900 plus vai tas, kas jums šobrīd ir 990, jā, pieņemsim. Un kamēr jūs ejat, jūs varat mierīgi skenēt savu objektu un pieķert kaut kādus nepieciešamus punktus, kur jūs zināt, ka skeneris nesniegt dabūt. Nu, tādas kā caurtekas un tās lietas. Tā kā par skeneriem arī viss ir aptuveni skaidrs, jā. Nu, vēl, protams, turpmāk arī nāks iespēja uz mašīnu viņu uzlikt arī un bezpilota gaisa kuģi, bet ir kaut kādi ierobežojumi. Tomēr tā ir SLAM tehnoloģija un viņi prasa vairāk tā kā uzmanības saviem objektiem, jā, lai nav kustīgi objektu blakus un tā tālāk. Es pagājušajā nedēļā biju nepavēlti, man stāv tā krūzīti. Es biju piedalījies Global Training Stonexā, kur mēs tikam iepazīstināti ar jauniem robotizēto tahimetru R180. Tāpat arī esam ar R60 tahimetru iepazīstināti. Un abi instrumenti izmanto Android sistēmu, jā, paši iekšā. Varbūt sāksim tad ar to R60. Protams, viņš uz vietas mums nav, bet varu pastāstīt, ka ļoti interesants risinājums ar Androidu. Ļoti vienkārši pārvaldāms, jā. Saprotama programmatūra, Cube A6, jā, tie, kas strādā ar Genesis iekārtām no Stonex, darbība ļoti vienkārši. Strādā, darbojās, ielādēt iekšā, tāpat arī viņam ir iespēja SIM-karti ielikt un darboties un saņemt savus failus un sūtīt arī prom uz savu ofisu. R180 ir tiešām apzināts gājiens no Stonex puses. Mēs notestējam viņu, jā, ko mēs darījām, pārbaudījām, kā turās prizma, kā viņš notur viņu, cik labi vispār notur, jo mērniekam, protams, tas ir ļoti svarīgi.
Par viņu veikspēju var pateikt tā, ka modeļi nāks 0,5 un 1 sekundīgie. Jā, tas ir 2 sekundīgi pat nemaz nebūs, jā, jo visi ir augsts precizitātes. Iekārta, vienīgais varbūt mīnus, ko es varu pateikt, ir svars. Jā, viņš sver aptuveni 10 kg, bet iedomājieties, viņam ļoti klusa motori, viņus pilnīgi nevar dzirdēt. Tāpat arī apgriešanās apās 360 grādu leņķī ir aizņem 2 sekundes nepilnas. Tātad ātrums ir fenomenāls. Jā, mēs bijām arī saskāruši ar tādām lietām, kā varbūt firmware, jā, tas tā kā bišķiņ vēl nav līdz galam izstrādāts, bet potenciāls tieši šai iekārtai ir ļoti augsts. Jā, un R180, tā kā mēs arī gaidām, kad viņš parādīsies pie mums, lai mēs varam arī pilnvērtīgi viņu iztestēt, izmēģināt un tad arī piedāvāt jums kā alternatīvu risinājumu robotizētiem tahimetriem. Par jaunumiem, protams, mums arī ir jauns katalogs. Jā. Jaunajā katalogā mēs redzam arī pilnīgi visu, ko piedāvā Stonex. Stonex ir uztaisījis diezgan milzīgu soli uz priekšu, jo, ja mēs runājam par mērniecības risinājumiem, tad var teikt, ka praktiski visi ir, varbūt izņemot kaut kādas tur lietas kā nivelieri 360, tie, kas ir lāzernieki rotējošie, varbūt pagaidām nav. Tad vēl no jaunumiem ir 3D risinājums priekš ekskavatoriem. Jā, drīz mums parādīsies arī ofisā, mēs arī par to redzēsiet jaunu video, kur mēs uzstādīsim klientam uz ekskavatora un apstīsimies, kā viņi strādā. Tad jūnijā, jūlijā tiek gaidīti arī uz buldozeriem, tā kā Stonex arī iet tajā virzienā, kā mērniecībā, plus arī viss, kas saistīts ar būvniecību, viss tiek nodrošināts. Tad vēl no jaunumiem ir programmatūras nodrošinājums lauku kontrolieriem. Jā. Ja jums ir 4. vai 5. versija, tad es noteikti jums iesaku upgradeot uz 6,2, jo dizains pirmām kārtām bišķiņ pamainījās, ir jaunākas funkcijas parādījās. Ļoti palika tāds interesants arī tā kā risinājums lauku darbam un darboties īstenībā. Arī funkcijas parādījās tā, ka ielasīt iekšā 3D modeli. Pieņemsim, jums vajag izpraust apvidu jūsu trasi, ceļu vai vēl kaut ko tam līdzīgi. Vai arī veikt apjoma aprēķinus, jā, tā kā viss arī šobrīd ir iekšā. Un, ja strādājat uz ceļiem, jā, ar ceļu būve, tad tur arī parādījās road stakeouts, un tā funkcija ļoti atvieglo jūsu darba apvidū. Un tad arī pilnīgākais jaunums tirgu XVS skeneri, jā, Stonex tā viņu nosauc. Tā ir kamera ar AMU sensoru iekšā. Ļoti tāds interesants risinājums, ļoti interesants. Ja jums ir vajadzīga augsta detalizācija, jā, tad tur ir iekšā ļoti jaudīgs sensors, plus AMU. Jā, viņš izskatās aptuveni tā kā skeneris rokās, tā kā varbūt X120 Go, bet viss notiek ar fotogrammetriju palīdzību un plus AMU, kas arī kontrolē situāciju ar jūsu pārvietojumu un tā tālāk. Es izmēģināju arī Gruzijā šo iekārtu. Viņa ļoti vienkārši, ļoti viegla, jā, un īstenībā ar viņu interesanti strādāt. Un Stonex piedāvā arī apstrādāt tos attēlus mākoni. Viņam ir savs Stonex mākoņu servis. Tā kā jūs varat mierīgi apstrādāt tos iegūt datus, un jums ir vajadzīgs tikai interneta pieslēgums, un tad jūs sūtat uz Stonexu, un tad tur apstrāde notiek. Un jūs saņemat LAS formātā vai mesh formātā failu, ar kuru jūs turpmāk varat arī strādāt. Tāpat viņu var, protams, arī nopozicionēt, bet tad ir vajadzīgas markas, jā, speciālas markas, kuras viņš atpazīst, un tālāk tad jūs piešķirat viņam koordinātus un dabūtat savu objektu arī referencēto. Jā. Pārējais praktiski ir palicis tas pats, kas bija līdz šim. Jā, tā kā atjauninās, protams, tahimetri, robotizētie tahimetri, vēl drīz iznāks vēl viens robotizētais tahimetrs, bišķiņ vieglāks. Un, kā es jau minēju, Stonex pārgājis ir uz UM980 GNSS plati. Mēs viņu arī testēsim, mēs viņu arī tā kā mēģināsim un piedāvāsim arī turpmāk tirgu. Tas bija arī laikam viss no ziņām, kas no Stonexa, kas mums sagaida šogad arī tālāk. Un
Paldies par jūsu uzmanību. Atā!